Latvijā šodien darba vizītē ieradīsies Polijas ārlietu ministrs Radoslavs Sikorskis. Ar Latvijas augstākajām amatpersonām tiks pārrunāta Latvijas un Polijas divpusējā sadarbība, arī reģiona drošība, transporta un enerģētikas infrastruktūras attīstība. Arī jautājumi, kas attiecas uz Eiropas Savienības austrumu robežu drošību un, protams, runās arī par atbalstu Ukrainai. Un tāpēc šorīt uz interviju esam aicinājuši Latvijas vēstnieku Polijā Juri Foikānu. Labrīt. Labrīt. Jā, kontekstā ar Polijas ārlietu ministra vizīti Latvijā, kā jūs raksturot pašreizējo situāciju reģionā drošībā un divpusējās sadarbības kontekstā ar abām valstīm, nu kas ir tas pats būtākais darāmais šajā situācijā šobrīd? Attiecības ar Poliju mums ir vēsturiski labas un es domāju, ka šīs attiecības ar vienu no lielākajām Eiropas Savienības dalībvalstīm ir balstītas uz kaut kādu kopīgu vēsturisko izpratni. Var teikt, ka mēs tiekamies ar Polijas amatpersonām, mums nav jāapmainās ar viedokļiem, kas ir noticis 80 vai 70 gadus atpakaļ vai tas, kas notiek Ukrainā. Mums ir pilnīga viedokļa līdzība un, protams, šajās sarunās, kā jūs jau minējāt, pamatā jau dominēs tas jautājums, kā labāk Latvija un Polija var koordinēt savus pūliņus palīdzības sniegšanā Ukrainai, jo, protams, ka mēs esam visi sabiedrotie gan Eiropas Savienības un NATO ietvaros, bet ir, varat teikt, tuvāki sabiedroti, tālākie sabiedrotie, līdz ar to ar Poliju, kā es minēju, mums tie viedokļi ļoti līdzīgi un mēs varam runāt ļoti atklāti. Reģionā, es domāju, situācija, ko mēs redzam jaunajā valdībā, protams, ka Somijas un Zviedrijas dalība NATO ir ļoti nostiprinājusi attiecības arī Baltijas jūras reģionu valstu starpā un to, ko var redzēt no jaunās Polijas valdības, ir ļoti liela vēlme tieši stiprināt attiecības virzienā Baltijas ziemeļvalstis plus Polija, kas varbūt ir zināma tāda atšķirība ar iepriekšējo valdību. Es teikšu, tā mēs atrodamies iespējams tādā vislabākajā vēstures posmā attiecībās ar Poliju, kur vienokājas jau minēja kopīgi izpratni par tiem draudiem, kas nāk no austrumiem, un ne tikai, protams, viss, kas saistās ar enerģētiku, ar transportu, nu Polija varētu teikt ar Latvijas vārti uz Eiropu. Protams, mēs ziņu virsrakstos arī redzējām to, ka naktī uz svētdienu, kur ievīst spanotā raķete, uz nepilnu minūti ielitoja Polijas gaisa telpā. Starp citu, arī pirmdien Latvijas gaisa telpa stūmā fiksēta Krievijas izlūka lidmašīna. Ko tas liek secināt par Krieviju un tās darbībām? Vai katrs šāds gadījums, teiksim, arī Polijā, nu to trauksmes līmenī, ja to tā var teikt, mazliet paaugstīt? Karš notiek pavisam netālu no Polijas robežām, un ja mēs skatāmies, teiksim, tīri tā fiziski raugoties no Varšavas līdz Ļvovai, ir tuvāk nekā no Ļvovas līdz Kijevai. Un skaidrs, tie Krievijas raķešu uzbrukumi, kas notiek, nu, ir bijušas gan drona atlūsi, krituši Polijas teritoriju šajā gadījumā ielido iekšā raķetes kaut kādām 30-40 sekundēm. Attiecīgi notiekot kardarbībai, diemžēl, tas ir kaut kur neizbēgami, jo tomēr ir tā fiziskā robeža tieši tāpat, kā tas ir Rumānijas-Ukrainas gadījumā. Es nevaru teikt, ka Polijas sabiedrībā mēs redzētu kaut kādu pastiprinātu, teiksim, uztraukumu saistībā to, jo, diemžēl, tā jau kaut kur kļuvusi nosacīti par tādu nu, dienas kārtības jautājumu. Un Polijas sabiedrība, tā kā Polijas arī televīzijai daudz korespondentu Ukrainā, faktiski tas karš, viņš jau tiek atspoguļots Polijas mēdījos regulāri. Protams, šis jautājums ir ļoti svarīgs, jo skaidrs, ka ja tavā teritorijā ielido kaut kāda raķete, pat ja tur 35-40 sekundes, kā tas tika minēts, nu, mēs jau nekad nevaram izslēgt kaut kādu novirzīšanos no kaut kādas trajektorijas un attiecīgi kaut kādu problēmu rašanos. Polijas valdība, protams, mēģina reaģēt ļoti ātri, tika pacelt arī attiecīgi Polijas armijas iznīcinātāji, tika mēģināts izsaukt uz ārlietu ministriju Krievijas vēstnieku, kurš neizdevās. Tāda interesanta diplomātiskā prakse. Acīm redzami mēs redzam, ka tad pirmais, kā es jau minēju, jā, tad ir tā karadarbība noteikti tuvu. Otrais, nu, protams, mēs nevaram izslēgt kaut kādas nosacītas provokācijas no Krievijas puses. Ļoti bieži arī mēs dzirdam gan Ukrainas, Polijas mēdījos, vai vajadzēja notriekt, vai nevajadzēja notriekt. Manuprāt, gan Polijas, gan Latvijas valdības mēs esam vienoti, ka mēs, neskatoties uz tām visām provokācijām, jāsaglabāja vāsa galva. Šodien ir galvenais koncentrēties uz palīdzības sniegšanu Ukrainai, izslēdot kaut kādus citus variantus. Jā, un tieši palīdzība kara plosītajai Ukrainai, ko Polija paredzēja savā atbalstā tagad un arī turpmāk? Polijā vakar bija intervija Polijas Seima ārlietu komisijas vadītājs stāstīja, kurš bija tikko atgriezies no frontes, ka, protams, situācija ļoti sarežģīta, ka aptuveni tā proporcija lādiņu izmantošanā frontē kaut kur 10-1. Polija pirmkārt jau ļoti aktīvi iesaistās šajā pašā Čehijas iniciatīvā, kas ir par 155 mm artilērijas lādiņu piegādē kopīgi. Rīt notiek sarunas ar Ukrainas valdību, ļoti svarīgas sarunas, kurās es saprotu, ka tiks pasludināt kaut kādu jaunu militārā paketu Ukrainai. Tas, ko Polija jau ir sniegusi atbalstu Ukrainai, nu, tas ir mērāms vairākos miljardos eiro apjomos. Un šodien faktiski nu, tas lielākais izaicinājums ir, mēs nespējam saražot tik ātri, lai to varētu nodot Ukrainai. Nu, notiek meklējumi dažādās trešajās valstīs. Bet
bet Polija nenoliedzami spēlē šeit centrālu lomu un skaidrs, ka mūsu resursi ir mazāk ierobežot, Polija ir lielāki, bet neatkarīgi no tā ir jāmeklē kaut kādas iespējas, cik mēs vien varam palīdzēt Ukrainai. Nu, viens aktuāls temats reģionā, protams, arī liekt uz Krieviju vest mangānu rūdu. Mūsu parlaments lēmuma projekta jaunākajā redakcijā ir paredzējis paust, ka Saima aicinās arī Igaunijas Lietuvas Polijas un Somijas valdības pieņemt savstarpēji koordinātu šādu lēmumu par tranzīta liekšanu. Kā jūs saredzat, vai tas ir reāls scenārijs, vai to ātri varētu izdoties? Nu, šodien ir tā situācija tāda, ka mums ik nedēļa parādās kaut kāds produkts, kur ir piedāvājums viņu iekļaut iekšā kaut kādā sankciju sarakstā, un, protams, mūsu amatpersonas. Mēs jau runājam par to milzīgu problēmu vispār ir sankciju apiešana, jo mēs redzam, ka eksports uz tādām valstīm kā Kirgistāna, Tadžikistāna gan no Latvijas, gan no Polijas puses pieaug tā sajūta, ka tur tās veļas mašīnas tiek vestas tur tādos lielos daudzumos un tā tālāk. Nu, protams, ka ir nepieciešama koordinācija. Tas, ka mēs individuāli kaut ko daram vai nedaram, ir nepieciešami kopīgi Eiropas risinājumi, jo ja tas nav kopīgs Eiropas risinājums, mēs varam kaut ko aizliegt vai neaizliegt, nu tāpat jau atradīs ceļu, kā to visu vest. Tas, ko mēs mēģinām, protams, ar Poļiem, es domāju, šodien arī runāsim, nu atkal kā labāk koordinēt to mūsu sadarbību un ja mēs liekam liegumus kaut kādu noteiktu produktu, nu viņam jābūt visaptvarošam, tieši tāpat kā mēs ilgi un sen runājam par to, ka vajadzētu harmonizēt tās sankcijas arī pretīm Baltkrievijai. Nu, jo sanāk, ir tāds liels agresors un tāds mazāks agresors, bet beigās, nu, ja ir kaut kāds kaut vai mazākais lodziņš, teiksim, tirzniecībai Baltkrievija, protams, tas tiek izmantots. Mums jāmeklē kopīgi risinājumi, tādi individuāli šajā gadījumā viņi nebūs diezko efektīvi. Mm-hmm. Un arī Polijas lauksaimnieki protesta, zinām, ārkārtīgi ilgu laiku, ārkārtīgi plaši. Nu, zemnieki saka Polijā, ka atbalsta Ukraina, bet negrib tās graudus, jo tiešām jūtam tiek ietekmēts arī iekšējais tirgus. Kā pat labāk izstās, ko arī runā Polijā, vai šie protesti vispār rimsies, vai tie turpināsies ļoti plašā mērogā arī turpmāk? Tie protesti jau faktiski ilgst jau trešo mēnesi, un es pat teiktu tā, nu, lielas cerības tiek liktas uz rītdienas valdības sēdi ar Ukrainas premjeru, bet no šajā gadījumā es teiktu tā, ka, protams, ka Polijas valdībai diezgan grūti vest tās sarunas ar lauksaimniekiem, jo pirmkārt īsti nav tāds viens sarunu vešanas centrs no poļu lauksaimnieku puses, kaut kāds 20 organizācijas. Vieniem nepatīk tur Eiropas Savienības klimata enerģētikas politika, citiem nepatīk kaut kāda Ukrainas graudi. Es pieņemu, ka kaut kāds taktisks risinājums kaut kādā momentā tiks atrasts, kas it kā apmierinās tos poļu lauksaimniekus. No otras puses, protams, ka mums jāmeklē ceļu, nu, šajā gadījumā Ukraina karo un lauksaimniecības produkti ir tā faktiski viena no galvenām eksporta precēm. Notiek lielas spekulācijas, vai tiks, teiksim, aizliegts tranzīts ar Polijas teritoriju. Nu, tas nozīmē, ka tad arī nebūs tranzīts ar Latvijas teritoriju un ir jau kaut kādi produkti, ko mēs paši sev iepērkam, piemēram, kukurūzu. Bet tā strateģiskā problēma, manuprāt, galu galā ir tā, ka mēs virzamies šobrīd uz Ukrainas dalību Eiropas Savienībā, nu, uz kaut kādā laika periodā. Nu, acīm redzam, ka tā Ukrainas lauksaimniecība ir pietiekami stipra un varbūt teikt pārāk stipra Eiropas Savienībai. Un raugoties uz maniem skandināvu kolēģiem, to, ko viņi mani teikuši, tas pats, teiksim, Dānijas kolēģis ir teicis, ka mums šodien ir mazāk lauksaimniecības, mazāk nodarbināto, tāpēc, ka iestājās jaunās dalībvalstis, tā skaitā Polija. Līdz ar to Ukrainas dalība Eiropas Savienībā neizbēgami radīs kaut kādas izmaiņas. Mēs varam šodien meklēt kaut kādus taktiskus risinājumus, kaut ko tur aizliet, kaut ko ierobežot, bet tā problēma ir tāda, ka tas Ukrainas lauksaimniecības potenciāls ir tik liels, un viņš būtu jāizmanto visas Eiropas Savienības interesēs, kā rezultātā, nu, tas neatrisina to strateģisko problēmu, kas faktiski ko rada šie Ukrainas graudi, ne tikai cukurs, medus, vistas gaļu un tā tālāk. Un vēl pavisam īsi, Polija NATO dalībvalsts ir jau 25 gadus, Latvija pēdējā laikā daudz atzīmē šo te 20 gadi. Kā jūs teiktu, cik svarīgi šajā laikā ir apzināties un kādas garantijas tas pat labā mums visiem sniedz? Neskatoties to, ka tās valstis ir pēc izmēra, mēs esam ļoti dažādi, tāpat Polija un Latvija, bet tā mūsu vēsturiskā problēma ir bijusi, ka mēs esam bijuši izvietoti starp Vāciju un Krieviju, kas ir bijis savā ziņā tas mūsu lielais ģeopolitiskais lāsts. Protams, šodien situācija mainījusies, Vācija ir sabiedrotais un tā tālāk. Bet tas, ko dod Eiropas Savienību un NATO, ko saprotam gan Polija, gan Latviju, mēs esam abas valstis izmantojuši tās iespējas abās organizācijas pēc tāda maksimuma. Tā ir tā platforma valstiskuma būvēšanai, jo, ja mēs paraugamies, mūsu gadījumā ir 40. Gads, tikko atzīmējām arī 25. Marta traģiskos notikumus. Es domāju, ka gan Polijā, gan Latvijā mēs abi saprotam abas valstis, lai neatkārtotos tās 25. Marts, tevi ir nepieciešama sadarbība ar Eiropas Eiropas un transatlantiskās sabiedrības demokrātiskajām valstīm, un tas ir tas, ko NATO Eiropas Savienība nodrošina, to attīstības platformu, tas, ka mēs varam dzīvot, kā mēs vēlamies, mēs varam attīstīt savas valstis. Es domāju, ka tas ir mūsu gadījumā, ja piemēram, varbūt tur Slovākijas, Ungārijas, Čehijas gadījumā ir citi argumenti, mūsu gadījumā, es domāju, tas ir mēģinājums izbēgt no šī negatīvā vēstures apļa.